Šodien aicinājums ejam sēņot, ir zaudējis savu iedarbīgumu. Sēņu mežos tikpat kā nav. Toties vietā nācis cits sauklis – ejam lasīt kartupeļus. Latvijas lauki šajās dienās vai ņirb no kartupeļu vācējiem, gan vietējiem, gan palīgiem no pilsētas. Atvasaras saule kartupeļu lasīšana vērtus par tīkam nodarbi. Arī raža šogad padosies lielāka kā citus gadus. Uz talku Ķekavas novadā šodien devās arī Maija Migla. Apiņu saimniecībā lielie apaļie bumbuļi viegli nāk ārā no zemes, tikai jāspēj lasīt. Prognoze rāda, ka raža varētu sasniegt 30 tonnas no hektāra. Ir bijuši gadi, kad Latvijas vidējā raža bijusi par 10 tonnām mazāka. Cik jums hektāri? Mēs kaut kur audzējam ap 10 hektāri. Kartupeļi, divas šķirnes, adreta solists. Principā jā, tās ir pārbaudītas šķirnes un pie viņām pieturamies. Un kā ar realizāciju? Mums lielākā realizācija ir pārstrādes uzņēmumi. Tad, ja sanāk kāds veikals un ir sadarbība ar Latvijas Zemnieku federāciju, viņiem ir pie spices viņa organizē tirdziņu, un kur mēs arī tirgojam savu produkciju. Latvijā šogad kartupeļu platības sniedz apmēram 27 tūkstošos hektāru. Tās ar katru gadu samazinās, jo samazinājies ir eksports, tāpēc tupeņi galvenokārt tiek audzēt pašvajadzībām. Raksturojās šī gada raža, domāju, ka tipiskākais tas, kad ir daudz lielu bumbuļu. Jā, tad pareizi sakot, cerā ir maz, bet tie ir lieli. Šogad mēs pat varbūt redzēsim pat veikalos daudz vairāk tādas lielas un padavušos kartupeļus, jā, nekā varbūt citkārt. Līdz ar to, protams, kad paliek mazāk citas frakcijas kartupeļi, kas ir, atcīmredzot, būs sēklas problēmas, jā, kas parasti. Cilvēki atlas no šāda audzētiem kartupeļiem. Kartupeļu talkām raksturīgi, ka jo veiklāk lasītājiem kustas rokas, jo raitāk ir valodiņa. Šodien lasot tiek pārspriests, kā būtu, ja nākam ruden talcinieku bariņu papildinātu patvērumu meklētāji. Zemnieki domā, ka bēgļus ir jāliek pie darba. Ja viņi būs bezdarbībā un lielā savā kolektīvā, tad viņos noteikti briedīs doma, ka vietējā publika ir priekš viņiem kā kalpi. Ja mēs viņiem dosim darbu, viņus izšķīdināsim, tad viņi arī integrēsies. Bet kamēr viņi būs kopā un bezdarbībā, būs briesma lietas. Tāpēc mēs sakām katram zemniekam pa ģimenei, un viņi strādā un paši pelna sev iztikšanu, un skolo bērnus un mācās valodu, un ok. Apiņu saimnieks nevarēja sniegt tūlītēju atbildi. Vai gatavs savā saimniecībā uzņemt bēgļus, bet darbu dot gan viņiem varētu. Nē, ja būs tāda nepieciešamība viņiem, tad laipni lūgti, bet to grūti tā tagad tā prognozēt, kaut ko teikt. Skatīsies, Šobrīd likumdošana neļauj viņiem strādāt, kamēr viņi uzturās šajā pagaidu patversmē. Ja sakārto likumdošanu, tad tā būtu iespēja. Nenoliedzam laukos trūks darba spēka. Ja atceramies vēsturi, tad trūk arī pēc Pirmā pasaules kara. Laukstrādnieki brauc no Polijas iekšā, kolhozu laikos, brauca guculi ģimenēm, brauca veči strādāja, celtniecībā sievas ravēja, biecas ravēja. Un ļoti veiksmīgs tādā, kāpēc gan ar šos cilvēks, ja būs tāda nepieciešamība uzņemt, tad nevajag viņus turēt kaut kādās patversmēs iekšā, bet izdalīt cilvēkus, lai viņi integrējās šeit Latvijas sabiedrība, lai iemācās valodu, lai iemācās mūsu darba tikumus un lai strādā šeit Latvijā. Zemnieki ir pretīm nākoši, un gan jau pie saimniekiem atrastos gan istab, gan darbs un maizi. Ja vien paši patvērumu meklētāji kartupeļus lasot vai govs slaucot, tā vien neausītos, kā nokļūt Vācijā vai Zviedrijā, kur pabalsti viņiem būtu lielāki. Maija Migla, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.